Mans sauc Niks Applebaums un šogad piedalīšos Superkausā MX Pro klasē. Kā jau visiem zināms, pagājušo sezonu nestartēja motokrosā, tika izlaista sezona un gribēju arī pastāstīt, ko par to laiku, kamēram mocīt nebrauc, esmu sadarījis. Viss pagājušā vasara un šī ziema tika nostrādāta pie tēls, jāsumatā, pa transportais vadītāju. Darbs atbildīgs, jāskatās smagās mašīnas, tehniskais stāvoklis pirms izbraukšanas, viss grafika jāsako. Pašam darbs patīk, ļoti labi saist tehnika, arī ar to esmu saistīts mācībās. Es mācos Rīgas aeronavigācijas institūtā par loģistikas firmas vadītāju. Gads pagāja, kā saka, uzsistās un atkal uz moču braukšanu. Izdomāju pabraukt. Komandas menedžers Andrs Kajaks piedāvāja arī braukt superkausā zem motopars Kandos Summit Team. Paldies Rolandam Bārenim par mocīti Honda 450 13. Gadu. Ļoti pretīm nākošs gājiens un jā, centīšos parādīt sev no labākās puses šogad. Pagaidām ir ļoti grūti atrast labus sponsors un arī no sākuma ir sev jāpierāda. Pirms nedēļas atgriezos no Itālijas, no treniņa novetnes, pavadīju divas nedēļas četrās trasēs kopā ar Filipu Kempeli. Treniņi tika aizvadīti mierīgi, bez papildu stresa. Tika braukts, pildīt elementi, lai uz mocīšu uztos nedaudz brīvāks, jo pēc tās sezonas, ko neesmu braucis ar moci, jūtos diezgan tāds stīvs moču. Grūti kaut ko pa mērķiem saukt, ir jāparāda, jāpaskās ar vispār kaut ko māku darīt ar tā moču. Centīšos braukt gudri ar galvu, tad jau varēs izirzīt kādu plānu optimālo.